šīs ir pieci. Re, kā tā bija Līvas Auksnes mīļākā Kings of Leon dziesma, bet es varu te kā teikt un čukstēt visiem priekšā, ka ir pienācis tas brīdis šajā te trešdienā, kad pie manis atnācis ir kāds viesis, bet līdz tam, kas tad nu, mūsu viesis ir, tie, kas sako Twitterī, tie zina. Bet es gribu paziņot to, ka 27. jūnijā Latvijā startēs Latvijas čempionāts šosejas riteņbraukšanā un no atšķirībā no iepriekšējiem gadiem šogad sacensības norisināsies 3 dienu garumā Raunas un Smiltenes novados. Un pats fināls 29. jūnijā Smiltenē, kad medaļas grupas braucienā sadalīs vīru elites sportisti. Reku viņu vidu arī Gatis Smukuls un Aleksejs Saramotins. Bet pie manis šodien ciemos ir Anģis. Sveicināts, Anģi! Sveicināt! Klau, tu arī ar velosipēdu pārvietojies, arī sacensībās pārvietojies. Kā ir ikdienā? Vai tu brauc arī ikdienā tāpatās priekš sevis? Nu, ikdienā sanāk būt diezgan pagurušam pēc treniņiem, un tāpēc maz pārvietojies ar velosipēdu ārpus treniņiem. Bet nu, tāpatās kā tad dienas sanāk braukt. Vai divritēni tu var nosaukt par savu ļoti tūvu draugu? Jā, pavisam noteikti. Vai viņš tev klausis? Tā, ka tu sarunāji. Es zinu, ka Kristers Gudļevskis hokejists, viņš pirms spēlēm sarunājas ar savām maskām. Nu, vai tev kaut kas tam līdzīgs arī? Nu, es ar velospēdu nesarunājos, bet nu, sanāk diezgan ilgu laiku pie viņu pavadīt, gan taisot, remontējot, mazgājot un atšupinot visu kādā dažādā veidā. Jā. Bet nu, runāt nerunāju. Runāt ne. Klau, par to zinot, ka riteņbraukšana kā profesionālais sporta veids, tas ir diezgan nopietni. Kā un kāpēc cilvēki nolēma brīvajā laikā izvēlēties tieši šādu sporta veidu un padarīt to vēl nopietnāku? Nu, grūti pateikt, kā profesionāli, kas izvēlās, kāpēc, bet nu, tas jau kā jau kurš hobijs, kā visiem, varbūt no sākuma tad ar prieks pēc tam tev iepatīks ļoti vairāk un sāc to darīt vien vairāk, līdz tu sāc lēnām ar to profesionāli nodarboties. Tāds jau noteikti mērķis nebija no sākuma, bet iegājās un tā arī aizgāja, kad nu, jau tas profesionāli līmenī. Un netika ārā viss. Jā, nu, tāpat kā jau kurā citā sporta veidā. Kad, nu. Kā ir ar teviem sasniegumiem un kur tu trenējies? Nu, sasniegumi bijuši dažādi, ir gājis uz augšu, uz leju un pagājušos gadus vēl biju U23 vecuma grupā, tad arī vairākas reizes izcīnīju Latvijas čempionu titulu un divus gadus atpakaļ biju Eiropas vicečempions, Holanda izcīnīju otro vietu un ir bijuši arī godi piedestāli pasaules kausā U23 vecuma grupā un gājis dažādi un šogad pirmo reizi esmu pie vīriem lielajā grupā un pirmā gada brauc kopā ar visiem, tā kā sēdiem būs interesanta cīņa. Kad tu sāki nodarboties ar profesionālo riteņbraukšanu? Nu, grūti pateikt, kurā brīdī tu sāki skaitīt par profesionālu. Laikam jau pēc vidusskolas, kad pārtrauc mācības augstskolā un sāk braukt ar velospēdu, laikam būs tā brīža, kad tas ir tā kā mans pamata darbs un to es daru ikdienā un gadā, kad es skaitos kā profesionāls. Un cik ilgu laiku jau pagātnē tu ar to esi nodarbojies pirms tu uzskati, ka tas sācies profesionālā līmenī? Sāk jau braukt āgar, kā jau no sākuma jau 11 gadu vecumā vīzinājos pa mājām, pa pagalmiem. Tad 14 gadu vecumā sāk vairāk nodarboties, nu tā kā trenēties, ne tikai vīzināties apkārt pa pagalmu un velospēdu, bet sāk trenēties un braukt uz vietējām sacensībām Liepājas galā, kur arī dzīvoju. Un tā arī lēnām aizgāju, sāk braukt kāds vienām otrām sacensībām, no sākuma, protams, ar kalnu divritiņiem. Pēc tam aizgāju uz Kuldīgas sporta skolu mācīties un tur man vedāja uz šosejas sacensībām, kas iepatīkās un tā arī palika. Braukt vairāk pa šoseju un tā arī aizgāju pēc tam. Vai no Liepājas ir nācis vēl kāds profesionāls sportists riteņbraukšanā tieši? Nu, pēdējā laikā ne, un tieši tagad nav neviens no Liepājas, bet nu, agrāk jau, protams, bija, ka tur vēl bija sporta bāze, tad noteikti bija pašlaik tā sporta bāze vairs nav tur, tāpēc arī es gāju Kuldīgi mācīties, jo Liepāja aiztaisīja cieto bāzi. Bet nu, agrāk bija sportists dažādi, jā, bet nu, nav vairs neviens, es vienīgais izdzīvošos. Vai riteņbraukšana ir nu, tāds salīdzinoši dārgs sporta veids? Nu, dārgs ir jāiet, ja tu nedari tu profesionāli, tad tas ir dārgs, jo velospēdu maksā diezgan daudz un visu ceļošanu uz nosacensībām, dzīvošanas, vispārējais, bet ja tu dod darbu pietiekumu labu un tu var atrast to sponsors, kas tev visu nodrošina, tad jau viskārtībā, jā. Klau, kā ir ar ceļošanu? Pieņemsim, tev jādodās ir uz Amerikas Savienotajām valstīm piedalīties kādās sacensībās un kā tu transportēsi savu divritēnu uz turienu? Nu, velospēdes ieliek vai nu parastā kartona kastē. Nu, cik nu parastā, kas ir domāt velospēdiem, izjauc visu sapakoju. Diezgan viegli izjaukt velospēdi ir, nu, profesionāli. Abas rats var ļoti ātri izņemt un
ar dažām atslēgām var teikt visu vēlas pēc diezgan ātri izjaukt, kompakt salikt un ja tu to izdarīji savu katru otro nedēļu, vairākas gadus no vietas, tad jau to diezgan ātri var izdarīt. Tā kā puzlīt, kur jau tu zini, kurš gabaliņš šeit iekšā. Saki, kur ir tālākā vieta, kur tu esi braucis ar divriteni sacensībās no Latvijas prom? Tālākā vieta Dienvidāfrikā bija vienreiz Cape Townā uz junioru. Junioru vecumā tur bija pasaules čempionāts. Saikam tālākais galvenais, kas esi bijis. Kā ietekmēja klimats un... Laiks jau man šķiet, viņiem ir identiski laiki josli ar mūsējo. Laiks īsti nē, viņi tā laika starpība nesanāk, bet sanāk tā kā gada laika starpība. Viņi sanāk, ka mums ir ziema, viņiem ir vasara un otrādi. Tā kā mēs pie viņiem bijām mūsu vasarā, tad viņiem bija ziema, kas bija salīdzinoši augsts, bija 15 grādi un 10 grādi un tāds. Kā ir tā atklimatizācija? Nu, es vēl jauns puisis, man nav tik grūti, kā daži sākoja tur. Vienāk, bet nu, man pagaidām vēl nav bijuši nekāda problēma ar to. Varst vienu, divas dienas un esmu ritmā atpakaļ un viss kārtībā es aiziet. Un cik ilgu laiku tu pavadīji Dienvidāfrikas Republikā? Jā, mēs aizbraucām kā parasti kādu nedēļu iepriekš ierodamies, lai pierastu un patrenējamies, tad pat pasamies trasu un tā tālāk. Tas sanāca kas 10 dienas mēram. Un cik daudz cilvēku piedalījās tajās sacensībās, ja tu atceries? Nu, tur piedalās tikai tā kā nacionālās izlases un katra vieta dabū noteikts vietas. Bet nu, parasti ap tā 150 cilvēku kaut kur tā ir starta. Tu esi arī Latvijas izlases sportists. Jā. Tu cik ilgi jau esi Latvijas izlasē? Jau kopš 16 gadu vecums piekļuvu jauniešu izlasē, pēc tam junioru izlasē un bija 23 izlasē, bet tagad šogad esam pirmo gadu pie elites un tur īstā izlase vairs tāda nav. Tā Latvijas izlase vairāk darbojas tajās jauniešu grupās junioru U23. Bet pie vīriem ar izlase sanāk tikai vienas, divas sacensības, kas ir pasaules čempionāts rudenī un vēl varbūt kāds, bet tā ļoti maz. Un jāizpildi ir kaut kādi konkrēti kritēriji, lai tur iekļūtu vai tev vienkārši izvēlās un tev piedāvā? Pārsvarā, īsti kritēriji nav, jo katrs brauc savā komandā, katrs brauc savās sacensībās un tos rezultāts ir grūti salīdzināt, bet izlases treneris izvēlās, viņš redz, kurš ir spējīgs atbilstoši konkrētai distancē un arī pasaka savu vārdu un tā noteikti tātās. Nu, Lindai arī kāds ir šāds tāds jautājums, padomā. Jā, es vēlos tad cīkāk uzzināt, kas tad notiks Smiltenē un Raunā 27. jūnijā. Smiltenē un Raunā 27. jūnijā norastās nes individuālais brauciens šoseis riņbraukšanā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tas kā slāpošanā un biatlonā, kad ir iedzīšanas brauciena, katrs braucējs startē vienatnē un veids distanci pilnīgā vienatnē vienatlībā un tad salīdzina iegūtos laiks un kurš distanci ir pieveicis ātrākā laikā, tas iegūst. Tas ir uzvarējis un tas 27. datumā notikšies tas individuālais brauciens, katrs par sevi cīnīsies pret pulkseni un noskatās, kurš ir ātrākais, katrs par sevi. Un tad programma turpināsies 28. būs. Jā, es skatos, te arī ir vairāk nekā 170 km distance. Jā, tā ir svētdiena, kas būs grupas brauciens, kur visi brauc kopā, nu, startē lielā grupā, un kurš pirmais sasniedz finišu līniju pēc 170 km, tas ir uzvarētājs grupas braucienā. Mūsu ātrākie velo braucēji vispirms brauks uz priekuļiem, kur veiks tradicionāli paugrainos apuļus, un tad atgriezīsies Smiltenē. Kā nosaka to, kur tad ir tie ātrākie, vai arī tie, kas pirmie aizbrauks, tie arī būs? Nu, kā nosaku šādākais, kurš pirmais atbrauks atpakaļ uz Smiltenē, tas būs uzvarētājs. Ā, bet tātad tas ir visi, nevis tā, ka tikai ātrākos laiši tur braukt. Nē, tas ir visi, kas vēlās var piedalīties noteikti. Lieliski. Ja kāds sevi jūta nenormāli lielu talantu un vēlmi izkonkurēt profesionāļus, droši, kur jābrauc, kur var pieteikties? Nē, tikai var pieteikties droši vien Latvijas federācijā, nevis droši vien, bet var pieteikties Latvijas riņošanas federācijā, kas atrodas blakus arēnai Rīga. Jā, un Smiltenē Latvijas čempionāts šogad norisināsies jau 7. Gadu pēc kārtas, taču Raunā tik augstu mēroga velosporta notikums būs pirmo reizi. Un sacensības tiek rīkotas par piemiņu izcilām riteņbraukšanas trenerim Jānim Akmentiņam. Vai tu zini, kas ir Jānis Akmentiņš? Nu, es viņu neesmu saticis, diemžēl, un nav bijis nekāds kontakts, bet es daudz esmu dzirdējis labi par viņu. Viņš bija gads smukuļu treners un ļoti daudz viņam palīdzēja. Ja jau mēs tagad par treneriem, kas ir tavs treners? Mans treners pašlaik ir no komandas Rietuma Banka Delfinā, bijušais braucējs René Mandri, un viņa palīgs mans brālis Tomas Flaks.
Un pastāsti par savu treniņu programmu, vai tu padalīties ar kaut kādiem noslēpumiem arī var? Nu, nekādu noslēpumu jau nav. Galvenais ir ievarot disciplīnu, klausīt, ko treneris saka, un viss notiek. Nu, pastāsti sīkāk. Nu, tu ne jau tikai minies, tu gan jau kaut ko vēl dari bez riteņbraukšanas. Nu, tagad vairāk pavasari tikai pārstāv brauc ar riteni, bet kad ir ziema, kad nav sacensības, tad padarām visu kaut ko citu, uzspēlēm futbolu, aizem uz pabaseinu papaldēties un uzlabojam arī vispārējiem, ne tikai savas kājas. Psiholoģiski sagatavošanās kaut kāda veida notiek? Ar jums runā speciālisti? Nē. Vai tā ritimbraukšanā nav? Treneris ir mūsu speciālists, kas mums runā un tas ir īsti. Kā ir pirms starta? Viņš tev saka daudz agresīvas lietas, lai tu uzkurinies un tu esi nenormāli ātris, vai tas viss notiek pilnīgi citādāk? Nē, it sevišķi grupas brauciens tā distance ir gara un pirms starta tev nav jāuzvalkās kā varbūt hokejā vai kaut kur citur, bet vairāk tiek pārrunāts taktiskie jautājumi pirms starta noteikti, kā sacensības notiksies. Tīri taktiski, vai tu var pastāstīt, kā grupas braucienā tā taktika atšķirās no solo brauciena? Solo braucienā tas ir vairāk tā kā individuālais sporta veids, tur katrs brauc pa sevi, kas ātrāk veids to distanci ir uzvērtais, bet grupas braucienā mēs braucam kā komanda, diezgan daudz ko izšķirt. Nu, tā kā tas vairāk tā kā komandas sporta veids, mēs varam viens otram palīdzēt dažādas taktiskas. Uzbrukumus, veiknisko vai tādu. Pastāsti sīkāk, man tas, es esmu vērojis riteņbraukšanas sacensības. Es dzirdēju pareizi taktiskus uzbrukumus? Jā, taktiski uzbrukumi tādi. Kam jūs uzbraukat? Citām komandām visdrīzāk. Nu jā, protams. Jūs taču nekaujieties tur, nekāda alkonīša. Protams, nē. Vairāk mēģinām atrauties viens no otru un viens otram palīdzēt. Tā kā komandas biedri, jo liela diezgan nozīme, vai tu brauc tā kā aizvējājas kādu, vai tu brauc viens pats vējā. Un tad līdz ar to tur palīdzēt kādu savu komandas biedru, paņemt svaizmgrē. Pavilkt līdzi. Jā, tā kā upurēties un tad mainās, paņemt visu vēju uz sevi, lai tavu komandas biedram ir vieglāk aizmgrē un tādā veidā palīdzēt viņam sacensību laikā. Un kā ir ar bloķēšanu vai speciāli, kad tu zini, ka viens muks projām un tad pārējie komandas biedri viņus kaut kā aizkavē? Vai nē, tāds noteikti nenotiek. Nē, nekas tāds nav. Šose ir tik liela un tik plata, ka tur neko nevar nobloķēt. Un distance ir tik gara, ka ar bloķēšanu nekur netiks. Nekur, tā nenotiek tādā gadījumā. Sagrāb manas ilūzijas par kaut kādām melnajām taktikām riteņbraukšanas sportā. Par ko tu domā distances laikā? Oi, distances laikā domāju par to, kas notiek sacensībās pārsvarā, bet nu, cilvēks sanāk arī kādu garlaicīgāku brīžu, kad īsti nekas nenotiek, kad, piemēram, ātrā viens ir aizbraucis vairāk braucēji un ir kāda komanda, kas kontro tā kā velk visu to, visu pārējos dalībnieks velk aizvējās un tad tu brauc aizmugurē un paliek diezgan garlaicīgi brīžiem, tad tu sāc skaties apkārt puķītē un tā tālāk, bet nu, pārsvarā domāju par sacensībām, kas notiek un domāju, ko varam darīt. Kā ir ar meitenēm? Ar meitenēm. Sacensību laikā? Nu, nav mums, diemžēl, meitenes. Tā kā pārstāvā meitenēm notika atsevišķi sacensības, mums nav kopā. Kopā ar meitenēm mums sanāja tikai Eiropas čempionātos un tādās. Es dzirdu skumjas viņa balsī. Jā, bet nu, kad ir kaut kādas komerciālas sacensības, tad meitenēm ir atsevišķi kaut kur parasti vai citās vietās, vai nu tā. Nu, reka. Ja nu mēs tu brauc aizvējā aiz meitenēm, viņas visas tev priekšā mīnās. Jā. Lanā garā vēro viņas no aizmugures puķītes. Nē, nebūtu interesanti, tajā viens pa priekšu nebraukt. Ai, tā ir. Nav tā, ka tev kādreiz dzīvē ir šapnicis mīties un tu izdomā vienkārši apstāties malā un pateikt, viss stāv, es šodien vairāk nebraukšu. Īpaši tad, kad jāmen ir skalnā. Nu, tieši tā man nav bijis, bet nu varbūt līdzi ir bijis kādās garākos treniņos, kad brauc un piemēram, brauc 5 stundu treniņu kaut pavasarī un tad nu, pietrūkst, protams, dzeramais, ko dzert, nu, ūdens pietrūkst un tad, nu, labi, piestāsim kaut kur malā, saliesim iekšā, piestājam pēc kādām 3 stundām, apsēžamies kaut kur malā, pasēžam 2-3 minūtes un visu vairs negribas celties un diezgan ilgu laiku, lai saņemtu tos atkal 5 turpināt. Gribas spēkam jābūt diezgan lielam. Jā, protams. Kas ir kuriozākais, kas tev ir noticis riteņbraukšanas karjerā, sacensībās? Sacensībās, es pat nezinu, grūti pastāstīt. Nu, kaut kas tāds, kas tev. Tagad nenāk viens uzreiz prātā. Ir pie mums joprojām Anšoņš ir riteņbraucējs. Un es ļoti izmisīgi cenšos viņam iztaujāt, vai viņam bijis tā, ka viņš brauc un viņam saplīst bikses. Un tad tas ir pats, piemēram, šeit biežāk redzētais negadījums velo sportā. Nu, par laimu pašam nekā tā nav gadījies saplēst bikses, bet tu esi redzējis, kad ir daudz krituši un saplēsti krēkli un arī esi redzējis, ka citiem bikses saplēsts, bet nu, par laimu pašam tā nav gadījies. Vai tu pats esi kādreiz nokritis kopā ar daudziem citiem braucējiem? Jā. Briesmīgi, vai ne? Jā, gadījies. Īsti nokomentē, cik traks sāp un par ko domāt tajā brīdī? Tajā brīdī tu par neko nedomā.
Parasti, ka noteikti tie masveidi kritieni tev tā kā palēlējumās iestājas, vienkārši tu redzi, ka tur krīt, un tu iestājas izdzīvošanas instinkts, un tu redzi, kā viss nokrīt, pats nokrīt, un parasti no sākuma neko nejūt, un nekas nesāp, viss kārtībā. Sāk sāpēt pēc kādiem 10 km, ne? Pārāk liels adrenalīns tev ir, un tu neko nejūti, viss kārtībā. Kādas sacensības tev paredzētas šajā sezonā, kur tu vēl būsi redzams, sportojot? Šajā sezonā, protams, būšu redzams Latvijas čempionātā. Pēc tam, pēc nedēļas būšu noteikti redzams Siguldā, kur norisināsies Igo Japiņa organizētie Seb Kalna divritiņu maratonu. Tur būs 4. Posms Siguldā, kopā 7 ir, un tur noteikti man varēs satikt. Un pēc tam jau došos kopā ar Rietumu Banku Delfinu komandu šosēs izbraucienā pa Eiropu, dažādās pielikšos UCI sacensībās. Cik ilgā laika posmā jums būs mači Eiropā? Nu, to grūti pateikt, mēs tā kā... To es tā īstenā pateiktu, bet nu, par jūliju otrā pusi un augusta sākums mēs brauksim tā kā, nu, izbraucienā. Mm-hmm. Pēc tam augustā būs arī Baltic Chain Tour, kas ir tā kā Baltijas brauciens. No, Baltijas ceļa. Baltijas ceļa, tā kā ne piemiņas brauciens, bet kā ir tā pasaka. No, par Baltijas ceļas ar citu būs viskaut kur, viskaut kā ir pasākumi. Tā ir tā kā daudziem vēl brauciens, vairākas dienas, kas sākās Igaunijā un beidzās Lietuvā un iet nāk arī cauri Latvijai, cauri Rīgu. Oh, super. To varēs noteikti arī pastīties, atnākt uz biķernieku sporta kompleksu, pastīties finišu Latvijas etapam. Finišus biķerniekos. Jā. Vai tu vari pakomentēt tagad uz šīm te beigām? Mums drīz jābeidz runāt, jo drīz ziņas, bet ir vairāki cilvēki, par kuriem, man liekas, daudz interesējās. Piemēram, tas pats vecais labais Romāns Vanšteins. Ko tev viņš dara, vecais buks? Romāns Vanšteins jau vairs kādu laiku nebrauc ar riteni, jau 10 gadus, man liekas, viņš nolika riteni malā un pievērstās privātai dzīvei un dzīves baudīšanai un tagad dzīvo laikam Itālijā, bet nu parādās tieši tagad pagājušā nedēļa bija Kuldīgā čempiona kausa un tieši tur viņš deva startu un tad redzēja viņu sejā satīk, redzēja dzīves un vesels un viss kārtībā ir. Pumpu nav viss. Jā, nosaļojies Itālijā. Ļoti labi. Klau, nu labi, ja mēs par tādiem jau pieredzējušiem braucējiem, ko tu par Armstronga kungu var teikt, kāpēc tā ir noticis ar viņu un kāpēc viņš atzinās? Nu, grūti pateikt, kāpēc viņš atzinās. Spiediens noteikti bija pārāk liels un lielākā daļa gan riteņbraukšanas pasaulē tie, kas to no tā visu saprot, bija skaidrs jau, ka tā ir noticies un viņam nekas cits neatlika. Tas jau, visi jau redzēja, ka viņš nesaka, bet kad ir tā bijis. Bet nu jau laika mainījušies un nu tā kā doping kontroles ir palikuši internacionāls. Jā, pakomentē par doping kontrolēm. Kā tas notiek mūsdienās? Nu jau pavisam nav vairs iespējams no viņiem izvairīties un vairs teorētiski praktiski nav iespējams nelietot nekādas aizliegtas vielas, jo tagad ir tā kā internacionāla organizācija un visiem profesionāliem sportistiem ir internetā tā kā jāpilda savu dienas grāmatu, kur viņš katru dienu atrodas un tev jāraksta, kurā tā tu būs, lai tev ārpus sacensībām varētu pārbaudīt tā kā piemēram. Man arī bijis, kad uz mājām man atnāk no rīta pie durvīm, klauvē pie durvīm un dopingu pārbaudu. Wow. Tas ir ļoti strikt, nevienā citā sporta veidā tā nav, to ka visiem tas priekšstats ir, ka ritiņbraukšana bija netīra un tā tālāk, bet tagad pēdējo 5 gadu laikā viņi ir noteikti vieno tīrākais sporta veids. Kas? Jo vairs nav iespējams nevien apšmaukt. Vai Latvijā ir bijis kāds gadījums ar dopingu lietošanu sportistu vidū? Tieši ritiņbraukšanā? Ir bijuši māc vairākas gadus atpakaļ, es atceros. Latviešiem tas nav izplatīts. Pēdējā laikā nē, galīgi nē. Tas ir dopingu vardā vienkārši iegūt, var tā elementāri dabūt, kā tev šķiet pašam? Nu, es nezinu, neesmu baigi interesējies, jo neesmu baigi meklējies un skatījies, bet es domāju, ka es nezinu. Vai riteņbraukšana ir vienīgais, ar ko tu nodarbojies, vai arī, nezinu, tev ir kādas citas nodarbošanās, nu, jeb nav laika tomēr? Maskas, jo riteņbraukšana tik daudz spēku paņem, kad visu, ko pēc tev tā gribas darīt, tikai atsēsties dīvānā un skatīties televizoru, tev visu nekam citam vairs spēku neatliek. Klau, ir trīs, tas nozīmē, ka būs ziņas pavisam drīz. Nu, mazliet, rīmē sanāca man. Bet pēc trijām ir dziesma automāts. Kas ir tava mīļākā dziesma? Tev ir iespēja pasūtīt tagad dziesmu 5 vētrā. Oi, grūti pateikt. Varat uzlikt Kings of Leon, Sex on Fire? Sex on Fire, pirmā dziesma. Dziesma automātā tu, Aņš, es pasūtīju, apsveic tevi ar to. Vai tev varēs sastapt šokar Mežu parku lielajā estrādē? Man, diemžēl, nevarēs sastapt. Pat nebrauksi garām? Nu, es varbūt nobraušu garām, piestāšu viņu, uzlidīšu kokā, pastīšos estrādē naukšu, bet pieslēdz, lai neaizdzen viņu. Bet pulī man neatradīsēt. Sāp citu, ar kādu tad riteni tu brauc? Nu, tagad brauc ikdienā. Ikdienā brauc ar kalnu divriteni, jo šosējas ritenis diezgan nērti pēc ikdienas. Un fiksīts nav? Fiksīts nav. Gribētu tas, bet nu... Gribētu uzgādāt. Varbūt gan, ka būs kaut kādā. Ok, vēlreiz atgādin, kur tev varēs sastapt šogad
tuvākajā laikā, lai tie, kas ir klausījušies un dzirdējuši, var tev mēģināt noķert. Piektdien un svētdien noteikti varam satikties Raunā un Smiltenē Latvijas čempionātā un pēc nedēļas varam tikties Siguldā. Un kur bija tas finišs, kur tev jāsagaida finišā ar plakātiem? Smiltenē, bet augustā nāciet uz Biķenieku sporta kompleksu, skatīties Baltijas ceļu daudz dienas finišu Rīgas etapam. Nu, labs ir, Aņš, bija ļoti jauki ar tiem šodien. Viskā. Tiešām, ritīm braucēji arī runā daudz. Tas ir forši, tas ir tikai forši. Rādījā cilvēki arī diezgan daudz runā, un laiks pienācis ziņām. Atā, Aņš? Atā, labi. Tu klausies 5 LV.